Prāta psiholoģija. Tagad iztēlojas tādu situāciju, kad ir milzīgs kauss, un tajā kausā tiek liekta iekšā informācija. Nu, bieži vien kausa izmanto spēlēs, kur tad lieto šampāniet. Nu, mēs varam arī lietot šampāniet iekšā tajā kausā, un tagad skatīties, cik tad mēs varam piepildīt, ja? Jo katram kausam ir sava tā būtība. Un prātam ir tieši tāpatās ar to psiholoģiju. Tad mēs varam liet iekšā to visu informāciju, uzsūkt to informāciju, kas mums ir pieejama apkārt, gan ar acīm, gan ar degu, gan ar ausīm, ar visiem mūsu maņu orgāniem. Un tajā mirklī, kad tas jau paliek pa daudz, tad mums notiek, kas mums galvā ir nervu galiņa. Tajās nervu galiņos ieiet tāda iekšā informācija, kas savukārt jau visu izlādi uztaisa uz mūsu ķermeņa daļām noteiktām. Un jo vairāk tās visas informācijas iekšā, kas mums ienāk no apkārtējās vides, jo tas sabiezējums nervotajā sistēmā var būt daudz lielāks. Līdz ar to mūsu uzdevums ir ko darīt. Mūsu uzdevums visu laiku ir attīrīt savu prātu no visas tās liekās informācijas, kura mums rada ko? Rada visādus stresus, neapmierinātību, kaunu, aizvainojumu, tur lepnumu. Jo visas šīs emocijas īpašības, nu, tās reakcijas, sajūtas ir nepieciešamas priekš tam, lai mūsu tie maņu orgāni pievērstu visu uzmanību mūsu prāta domāšanas veidam. Un tajā mirklī, ka mēs sākam pievērst šo te uzmanību, kas notiek tālāk tajā prātā? Prātā notiek tāda informācijas apstrāde, kad bija visu laiku viss tā kā normāli un pēkšņi kaut kas notika. Un tiklīdz tajā mirklī, ka ir šī te notikšana, tad prāts sāk modelēt jaunu sistēmu. Viņš sāk meklēt to informāciju, no kurienes tas sākās viss tās cēloņas problēmas, tad viņš sāk analizēt, kas to notiekās mums tagadnē un uz kurien tad ir jāvirzās. Un mēs esam kā vienkārši instruments, tā kā cilvēks, kas paņem to kausu pilno, un tas mūsu to prātu, un mēs tā kā dodam konkrētus norādījumus, uzstādījumus, kā tad ir pareizi strādāt šim te prātam. Un jo vairāk mēs šos uzdevumus dodam mūsu prātam, jo vienkāršāk mēs sākam atrast tās atbildes priekš sevis, no kurienes tur sākās tas lēpnums, augstprātība. Ja mēs laiku iegūstam papildus informāciju, kas tad mūsu to prātu visu laiku tā kā kairina un trenē, mēs uztrenējam. Un tajā mirklī kaut kas notiek apkārtējos maņu orgānos, mēs tā viss kārtībā, mēs vairs to neuzturam, mums paiet garām tā informācija. Tāpēc ir svarīgi to mūsu informācijas kausu, kas ir pieejams mūsu prāts, lai viņu maksimāli attīrītu, lai būtu tā informācija, kas ir tiešām nepieciešama, tā intuīcija, kad mēs vienkārši jau esam to piedzīvojuši dzīvē, mēs to zinām, kā tas viss strādā, un mēs tā viegli varam paņemt un to izdarīt dzīvē, jo tad arī pazudīs visi tie stresi, tur konflikta situācijas, neapmierinātības, jo ja mēs sākam uzdot priekš sevis jautājumus prātam, jo vienkāršāk mēs tās atbildes sākam atrast. Jo vienkāršāk mēs atkal cilvēkiem varam stāstīt par to, ko mēs darām un kā mēs to darām. Un mēs vairs nespriežam kaut kādas lietas, kas mums nepatīk, bet mēs sākam jau savā prātā meklēt tās lietas, kas mūs tad dzīve aizroja, kas mums rada gandarību, dzīvesprieku, foršas sajūtas, un mēs vienkārši ceļamies ārā no tās bedres, ko tad mēs esam paši izveidojuši tajā prātā, nu, no tās saucamā kausa apakšas vai dibentiņa. Ja. Tādēļ ir svarīgi apzināties visu savu prātu, kas tad notiek tajā, kad mēs staigājam apkārt, kādi ir notikumi mūsēji, tiksim, kādus vārdus mēs sākam lietot, tā kā laistu zāru, kas tad notiekās. Tālāk kādas sajūtas sākt atpazīt un sākt atpazīst arī kādu informāciju vai kādu zināšanu man sniedz šīs sajūtas. Jo visi tie jautājumi visiem jānāk caur sevi. Jo vairāk mēs to uzdodam caur sevi, jo vienkāršāk mēs varam priekš sevis atrast atbildes. Mums tur nebūs jāskrien apkārt kaut kur prasīt visiem palīdzību, lai tikai kaut kur tiktu uz priekšu. Jo tas milzīgais haoss galvā, kas notiek, kad ir tik daudz savākt informācijas, tad ir nedaudz jātīrās. Un tad, kad attīrimies, tad jau sākam arī pašu sevi dzirdēt.
Tādēļ, lai izdodas arī to atrast tās visas pareizās atbildes priekš sevis, nu, viņu trenēt, trenēt, trenēt katru dienu, trenēt savu prātu, lai varētu viegli virzīties dzīvē uz priekšu, nu, lai būtu veselība, lai būtu panākumi, lai būtu attiecības, lai būtu tāda personīga, kāda mēs esam reāli. Tā kā, lai izdodas to izdarīt un realizēt dzīvē.